kā oficiālu atceres dienu. Viņi paši gan netic, ka tas gūs deputātu vairākumu atbalstu. Lai gan formāli leģionāra atceres diena nav ierakstīta kalendārā, šo datumu atzīmē daudz viet Latvijā. Katru gadu Latvijas un pasaules žurnālistu redzeslokā ir 16. marta pasākumi pie brīvības pieminekļa. Tur pulcēs simtiem leģionāru atbalstītāju un oponentu. 16. martu iekļaujot oficiālu atceres dienas skaitā, tiks atjaunots vēsturiskais taisnīgums, uzsver Nacionālā apvienība. Kādreiz kalendārā šī diena bija atzīmēta un tikai, tā var teikt, pateicoties pēdiņās Krievijas ietekmei, šī diena tika izņemta no kalendāra. Es domāju, ka katrs sevi cienošs latvietis godina leģionāru piemiņu, jo šie bija cilvēki, kas bija tanī laikā ierauti karā ne savas gribas dēļ. Nacionāli gan rēķinās, ka politisko atbalstu diez vai būs spējīgi iegūt, jo pārējo politisko spēku patriotrismu gars pēc viņa teiktā esot visnotaļ mīkšķaulīgs. Kategoriski pret 16. marta ierakstīšanu kalendārā ir Saskaņas centrs. Katreiz jau šī diena bija kalendāra, tā tika izslēgta, nav noslēpums, ka būtisku lomu spēlē mūsu rietumu sabiedrota pozīcija šajā jautājumā. Un toreiz tas bija izdiskutēts, daļa atklāti, daļa kulāros. Vēl toreizē valdība šādu lēmumu pieņema. Un domāju, ka nav nekāda pamata to pārskatīt. Saskaņieši uzskata, ka Nacionālās apvienības patiesie mērķi ir iegūt politisku labumu. Nacionāli jau atklāti pateica, ka viņi nav apmierināti tikai ar 2 ministru amatiem, un tagad mēģina izdarīt spiedienu uz pārējiem koalīcijas partneriem, un izmanto visādas metodes, lai šo spiedienu stiprinātu. Šogad 16. martā pie brīvības pieminekļa pieteikt vairāk pasākumu. Savu viedokli vēlas paust kā leģionāra atbalstītāji, tā arī antifašisti. Jāpiemina, ka tiesa nesen lēmusi, ka Rīgas domai būs jāatvainojas organizācija Daugavas Vanag par iepriekšējo gadu aizliegumu rīkot leģionāru piemiņas gājienu šajā dienā. Jānis Zvēršurs Bindars, TV3 ziņas. Statistiķi apkopojuši informāciju par to, kā